Vakar visiem. Šodien mūsu tēma ir sirds asinsvadu sistēma. Šī tēma man šķiet ir ārkārtīgi atbildīga. Ārkārtīgi atbildīga, jo sirds ir vienīgais orgāns, kas pilnīgi nepakļaujās mūsu organismam. Tas ir vienīgais orgāns, kuram ir pašam sava vadības sistēma. Un, ja teiksim, citi orgāni un sekas tādā gadījumā, ja ir notikušas kaut kādas izmaiņas, ir prognozējums, un viņas notiek ilgākā vai garākā laikā, tad sirds ir neprognozējama, un viņa var apstāties pēkšņi. Un mēs, bieži vien šis brīdis nav prognozējams, viņš nav paredzams. Protams, pēc tam ir iespējams kaut kādus secinājumus izdarīt, bet, piemēram, ja mums sāp zubs, tas var kaut kādu laiku sāpēt, un kamēr tas notiek kaut kādas izmaiņas mūsu organismā, paiet zināms laiks. Bet, kā jau teicu, sirds ir ļoti grūti prognozējama. Un tāpēc, man liekas, tā ir ļoti atbildīga tēma, tā ir liela atbildība arī pašiem pret sevi un savu veselību, turēt veselu savu sirdi. Ja mēs runājam par sirdi, tad varbūt nedaudz atgādināšu anatomiju, skolas laiku, varbūt tās jūs atceraties, bet varbūt tās arī ir aizmirsts, kad sirds pēc savas būtības ir muskuļains orgāns, kas sastāv no diviem kambariem, savukārt divām pusēm, sirds labās un kreisās puses, kas savukārt sastāv no diviem kambariem. Sirds no priekškambara un kambara. Un kreisā puse ir tā, kurā asins dzen lielajā asins ritslokā, dzen arteriālās asins, no kuras sākas, bet labā puse ir tā, no kuras sākas mazais asins ritsloks, jeb tas asins ritsloks, kas iet uz plaušām, kur venozās asins pārvēršās arteriālajās asinīs. Un sirds muskuli veido tātad muskuļu audi, un sirdī piemīt automātija. Spēja ritmiski uzbudināties un sarauties. Un sirds ar ātrumu 60 līdz 70 reizes minūtē. Un sirdī raksturīgi ap sirdi ir apvalks, ko sauc par sirds somiņu, jeb perikardu. Starp sirds somiņā ir nedaudz šķidruma, kas mazina bērzi sirdī. Un savukārt no iekšpuses izklāja apvalks, ko sauc par endokardu, kas savukārt veido sirds vārstuls. Un kas vārstuls nodrošina sirds plūsmu tikai vienā virzienā, starp priekškambariem un kambariem, atrodas virvārstuļi. Tie nodrošina asins plūsmu no priekškambariem uz kambariem un nekad neļauj asinīm plūst pretējā virzienā. Vieta, kur no sirds kambariem iziet artērijas, atrodas pusmēnes vārstuļi, kuri atgādina kabatiņas. Tie virs asins plūsmu no kambariem artērijās un neļauj plūst atpakaļ kambaros. Sirds saraujās cikliski un sirds saraušanos sauc par sistolu, bet atslāpšanu par diastolu. Vispirms 0,1 sekundes saraujās priekškambari, iedzenot asins kambaros, tad 0,3 sekundžu laikā saraujās kambari, iedzenot asins artērijās, un 0,4 sekundes gar ir sirds pauze. Tāpat tas nozīmē to, ka sirds tikpat ilgi, kā viņa strādā, tā viņa arī atpūšās. Asinsvadus, kas iet no sirds, sauc par artērijām. Tās iznēsā visu organismu skābekli, barības vielas, hormonus, vitamīnus, kā arī, diemžēl, visu pārējo, arī, diemžēl, arī toksiskas vielas. Un artērijas savukārt sadalās arteriolās, arteriolas pēc tam sadalās kapilāros. Un kapilāri ir vissīkākie asinsvadi, kur notiek vielu apmaiņa. Un kapilāriem raksturīgi tas, ka tie sastāv tikai no vienas šūnu rindas. Un arteriālas asins tātad plūstot cauri kapilāriem atbrīvo skābeklī un piesaista oglekļa dioksīdu. Un līdz ar to tādā veidā veidojās venozās asins, kas savukārt plūst uz sirdi. Un
kas attiecās uz sirdi, tad sirds visu laiku tiek pakļauta lielai slodzei un ļoti svarīgi ir profilaks. Es uzzināju tādus interesantus faktus, kas, man liekas, ir, par sirdi ir ārkārtīgi interesanti un par kuriem netiek runāts, kad sirds sūknē asins 75 triljoniem šūnu. Savukārt sirds dzīves laikā vidēji cilvēkam saraujās 3 miljārdu reižu un strādā dienu, tātad, kā mēs zinām, dienu un nakti bez pārtraukumiem. Vienā reizē sirds sūknē 85 ml asins un dienā 500 litrus un dzīves laikā 1,5 miljonus barelu visā dzīves laikā pārsūknē asins. Tātad iedomājieties, kāda sirdī ir slodze. Pati sirds sāk strādāt jau 4. Grūtniecības nedēļā. Un sirdī ir, par cik, kā jau minēja, piemīt automātisms, un ja sirdi izņem, bija tās pētījums, zinātnieks Karels veica, izņem, teiksim, no cāļa sirdi, tad pateicoties šim te automātismam, jā, sirdī nodrošina visas nepieciešamās barības vielas, tad līdz ar to sirds var strādāt 10 gadu, pateicoties šim te automātismam. Jā, tā kā to mēs varam ņemt vērā, cik būtiski ir sirds muskuli pabarot. Sirdī ir, sirds strādā tādu spiedienu, ka var izstumt asins 9 metru attālumā, ja tas būtu iespējams. Ja sirds būtu atvērta, tad viņu darbs. Sirds strādā ar 100 tūkstošiem sitieniem dienā. Izrādās, ka 40 miljonu gadā un tātad 3 miljardi visā dzīves laikā. Tātad sirds patiesībā ir apbrīnojams orgāns, kurš mēs pat nespējam iedomāties, cik ārkārtīgi lielu funkciju, cik nozīmīgu funkciju un cik lielu darbu sirds veic mūsu organismā. Sirdī, pateicoties šim te automātismam, jā, un mēs pat sirdi nenovērtējam, neapzināmies to, cik liels enerģētiskais potenciāls piemīt mūsu sirdī un cik lielu darbu sirds veic mūsu organismā. Un ļoti svarīgi, tāpēc sirdī ir tieši profilaks, jo tad, kad sirds, kad jau kaut kas notiek, sirdī, kad veidojās šīs te sirds slimības, sirds saslimšanas, tad šī brīdī jau ir, teiksim, sirdī tiek nodarīts ļoti pāri, un to atjaunot jau ir ļoti, ļoti sarežģīti. Vēl ir uzskats, ka sirdī, sirds ir mīlestības orgāns, ka sirdī dzīvo dvēsele, kas arī, nu, ir tāda ļoti interesanta lieta, un sirds čakara, čakrai piemīt zaļa krāsa, ja? Tātad nedaudz no esoterikas, ja? Un kāpēc mēs vispār šodien runājam par sirds asinsvadu sistēmu? Tāpēc, ka ir zināms, ka pasaulē vislielākā mirstība, vislielākā procentuālā mirstība ir tieši no sirds asinsvadu sistēmas saslimšanām. Īstenībā šobrīd tas ir ļoti traki, visu laiku ātrā palīdzība, jo nu, šis ir tas laiks, tas karstums, skābekļa trūkums, kas tieši sit pa to sirds asinsvadu sistēmu, man liekas, cilvēkiem, jo ļoti daudz slimnīcas ir pilnas un ļoti daudz nāves šobrīd notiek tieši tāpēc, ka netur tā sirds asinsvadu sistēma, to slodze, vai ne? Jā, jā, un to karstumu. Un karstumu netur. Un vienkārši tieši tāpēc, ka šī sirds asinsvadu sistēma ir ārkārtīgi bojāta, jā, tāpēc arī viņa to netur. Un Krievijā vispār ir 56,6% mirstības ir no sirds asinsvadu sistēmas saslimšanām. Un vispār mirstība 31% ir no sirds asinsvadu slimībām, 33% no infekcijas slimībām pasaulē tādi dati. 9% no traumām un 27% ēšanas problēmas un infekcijas, ja? Ir šādi dati. Jā, un attiecīgi zāles, ja tā kā šāda statistika ir, un tāpēc šī ir tā tēma, par kuru mums likās, ka ir ļoti svarīgi šodien parunāt. Un nākošais, nākošā, otra sirds, ja tā varētu teikt, nākošā tēma, par kuru es gribu parunāt, kas ir cieši saistīta ar sirdi un nekā nav atraujama, tā ir mūsu asinsrita.
Un tā ir, tā tiek uzskatīta sīkie asinsvadi, ja mikrocirkulācija orgānos tiek uzskatīta par mūsu otro sirdi. Ja, kāpēc ir tas tik ļoti svarīgi un kāpēc mēs arī par to neaizdomājamies? Jo arī mikrocirkulācija, kas ir pašā sirdī, ir tik ļoti būtiska. Tāpēc, kad, ja mēs runājam par asinsvadiem, tad ar asinsvadiem ir tā, ja mēs asinsvadu kopējais garums, kas man liekas interesanti, ķermenī ir 100 tūkstoši kilometri. Un ja iztien visus asinsvadus apkārt zemeslodē, tad viņi varētu, tieks mūsu organismā, viss kaplāra tīkls, viņš apietu divas reizes. Un asinsvadus diametrs ir daudz reižu mazāks nekā mata diametrs. Kāpēc par to šodien mēs runāsim un kāpēc mums par to ir jāaizdomājās? Tāpēc, ka tieši no asins ritas orgānā, no tā, kā orgāns tiek apgādāts ar skābekli, kā viņš tiek apgādāts ar barības vielām, ir arī atkarīgs tas, kā šis orgāns strādās, cik viņš ilgi dzīvos, būs vesels vai slimos, vai arī viņā notiks kaut kādas deģeneratīvas izmaiņas. Tad šie te asinsvadi, paši sīkākie asinsvadi, kā jau es minēju, sastāv no vienas šūnu rindas. Viena šūnu rinda, un viņu veido tādu kā marlīti, kurai cauri iziet, kur var iziet vispār cauri viens eritrocīts, kur notiek, kur šūnai tiek atdotas skābeklis, piesaistās ogliskābā gāze, šūnai tiek atdoti obaltumvielas, vitamīni, minerāli, hormoni, ja, viss tas, kas nodrošina šūnu dzīvotspēju, kas nodrošina audu dzīvotspēju un visa orgāna dzīvotspēju. Un ja kaut kādā apvidū šī mikrocirkulācija ir nepilnvērtīga, ja viņas vispār nav, jo diemžēl viņas vispār arī mēdz nebūt, tad tanī vietā audi iet bojā. Ja? Un audi iet bojā, orgāns iet bojā, vai arī veidojās patoloģijas. Un no mikrocirkulācijas, no tā, cik laba mūsu organismā ir mikrocirkulācija, tik labi arī orgāni un audi strādās. Un no mikrocirkulācijas ir atkarīgs arī ļoti svarīgi ir arī, ja mēs runājam par izskatu, arī mūsu ārējais veidos, no mikrocirkulācija ir tā, kad jo, teiksim, perifērāk atrodas orgāns, teiksim, tā ir āda, teiksim, tie ir mati, jo, protams, ka ja kaut kādas izmaiņas ir arī asinsrites sistēmā, tad šie te orgāni tiks tiešām vismazāk apgādāti. Tātad, kā jau minēju, asins tātad pārnest, tātad šie kaplāri pārnest skābekli, savāc ogliskābo gāzi, pārnesā barības vielas, tad, diemžēl, arī kopā ar asinīm tiek pārnesāti arī toksiskie produkti, tiek pārnests arī parazīti, visas skaitīgās vielas, kas nonāk mūsu organismā. Tātad, ja mēs runājam par šo te mikrocirkulāciju un runājam un par asinsriti, kas ir tik ārkārtīgi svarīgi. Kā var atjaunot? Kā var atjaunot, jā. Tātad kā var atjaunot? Kāpēc ir problēmas? Kāpēc ir problēmas, jā. Par to mēs arī gribam parunāt, kā var atjaunot un kāpēc ir problēmas. Problēmas ir, tas ir vesela problēma komplekss un runājot par sirds asinsvadu sistēmu, droši vien nekas nav atrauc viens no otra, bet tagad tad mēs parunāsim tieši par šiem te kapilāriem. Pirmais un galvenais, jā, kāpēc mums organismā mikrocirkulācija ir tik vāja. Pirmais un galvenais ir tas, ka organismā vispār pietrūkst šķidrums, pietrūkst ūdens. Lai kaut kas varētu virzīties, lai asins varētu virzīties uz priekšu, lai viņas varētu apgādāt, lai viņas varētu iziet cauri šim te sīkajam, mazajam, kā es teicu, sietiņam, ir vajadzīga zināma plūsma, jā, lai asins brīvi un brīvi plūstu. Un viens no svarīgākajiem aspektiem, kāds ir vajadzīgs pirmām kartām ūdens. Jā, tad mēs atkal runājam par dzīvu ūdeni, ūdeni, kurš reāli nonāk šūnā, kas nonāk asinsritē un kas spēj nodrošināt šo te plūsmu.
ūdens, kurām ir klāta mikroelementi, makroelementi helāta formā, kas arī līdz ar to tiks pa asinsrit aiznests uz tām vietām, kur ir nepieciešama šī te apasinošana. Jā, pirmais bez ūdens mums tātad nenotiks absolūti nekas. Jā, tātad ir vajadzīgs šis te ūdens. Nākamais, kas ir, kad asinsvados mums sakrājās, asinsvados sakrājās ļoti daudz kaitīgas vielas, asinsvados, kas mums traucē pārvietoties. Tas ir holesterīns, tas ir pamatā tie ir dažādi šie te holesterīna veidojumi, kas mūs asinsvados piesērē. Un nākamais produkts, kurš mums ir vajadzīgs, tas būs asimilātors, ja tie ir fermenti. Viss to, kas sakrājās mūsu asinsrites sistēmā, mūsu sīkajos kapilāros, ja, viss šīs te vielas, lai tā šķīdinātu, ir nepieciešami fermenti. Ja, vienīgais, kas to var šķīdināt, tie ir fermenti. Ja, tie ir tauki, tās ir aminoskābes, kuras nav sašķeltas, tie ir tauki. Un kopā, un ja mēs arī vēlamies vispār asins plūsmu savā organismā uzlabot, tad uzņemtam ūdenim ir jābūt siltam. Ja, augsts ūdens, viņš tomēr neveidos tik aktīvu to darbību, bet tas būs silts ūdens un tas ir asimilātors ferment, kas šķīdina visas atkritumvielas, kuras diemžēl arī nonāk mūsu asinsritē un kuras traucē šai te asiņu plūsmai. Fermenti, ja mēs runāsim par augstu asins spiedienu, tad fermenti būs arī nepieciešami, lai tīrītu šos te asinsvadus, ja, visus asinsvadus, arī lielos asinsvadus, arī šos te sīkos kapilārus. Ja, jo ja mums ir šī sīkajos kapilāros ir pretestība, tad līdz ar to organismā tiks salds asins spiediens, ja, un iztīrīt mēs varam tikai ar fermentiem, ja, labākais tīrītais ar asimilators, tad ar ūdeni kopā siltu ūdeni. Es izlasīju arī tādu interesantu faktu, ja mēs runājam par augstu ūdeni, sports un augstu ūdens. Tad, kad organisms ir uzkarsis, vai arī karstā laikā, vasarā, vai tad, kad organisms ir ļoti stipri uzkarsis, tas ir akadēmijas saucas Butakaus pētījums, kad iedzerot ļoti augstu ūdeni, tad, kad mums iekšēji orgāni ir uzkarsuši, tiem žēl ir pieredze ar sportistiem, ja viņš nonākot kuņģī, par cik anatomiski notiek saskara ar anatomiski notiek saskara tātad arī ar sirds muskuli, tad ir, diemžēl, daudz, nu, vairāki nāves gadījumi, tieši pateicoties tam, kad organisma pie intensīvām slodzēm, kad viņš ir uzkarsēts, iedzerot augstu ūdeni. Arī šī gadījumā nedrīkst dzert augstu ūdeni, jo ir iespējami ir gadījumi, kad ir apstājusies sirds. Tātad šajā karstā laikā nekādā gadījumā nedrīkst dzert augstu dzērienu. Jā, jo tāpēc, ka tieši tāpēc, ka ir šīs te ļoti izteiktā temperatūras diferences. Jā, un tāpēc arī ļoti kaitīgi tas būs. Tiešām, jā, es to šādu faktu izlasīju, jā, kad ir tiešām iespējams sirds apstāšanās realitīvas un notikus, jā, tāpēc un tas augstu modernu, jā. Nākamais, kas, lai asins varētu plūst, lai viņas varētu cirkulēt, kapilāros, šīm asinīm ir jābūt, tad, kad viņas ir skābas, tad, kad viņas ir salikušas, tad, kad viņas ir skābas, notiek eritrocītu salikšana. Ļoti, ļoti svarīgi ir, lai šīs te asinis, lai labi plūst, viņas būtu sārmaiņas. Un tas produkts, kas nodrošinās momentāli mūsu asiņu sārmaiņu, tas būs H500. Ja H500, tātad mūsu asinis padara sārmaiņas, līdz ar to netik viskos un palīdz viņām plūst pa šiem te sīkajiem kapilāriem. Bez tam arī H500 satura silīciju un boru, kas ir nepieciešams asinsvadu sieniņām. Jo, jo par to mēs arī parunāsim, ja, kad asinsvadu sieniņas, lai būtu elastīgas, ja, viņām ir nepieciešams arī pašām sieniņām ir svarīgi būt veselām. Jo viena no problēmām ir tāda, kad kāpēc šīs te tauku skābes, ja, šie te sliktie tauku nogulsnējas uz asinsvadu sieniņām, tāpēc, ka viņas ir endotelijas nav glūts, viņš ir bojāts, un viņiem ir, kur aizķerties.
Un arī tātad H5 sāļi palīdz asinīm klūst. Un arī palīdz tātad labot asinsvadu sienas. Arī asinsvadu sienu veselību. Asinsvadu sienu veselību. Jaunākais produkts, kurš tieši ir orientēts uz asins cirkulāciju, jo tad, kad mēs runājam par asins vispār cirkulāciju, mikrocirkulāciju, dažiem paši būtiskākie orgāni, kas mums arī uztrauc, ir tātad tieši pats sirds. Mūs uztrauc arī mūsu smadzenes, mūsu smadzeņu darbība, ja tie ir tādi enerģētiski orgāni, arī tas būs arī mieras, tas būs arī aknas, kurām ir ļoti svarīga šī tā asiņu plūsma, ko dara pentokāns, un pentokāns, kāpēc viņš ir nepieciešams? Tāpēc, kad, lai būtu šī tā, pentokānam mikrocirkulācijas uzlabošana ir kā blakus efekts. Un šūnas procesus ļoti to, kas notiek vispār mūsu šūnās, ļoti ietekmē stresu. Un stresa laikā notiek deģeneratīvas izmaiņas organismā. Un to nosaka, viena no problēmām ir kāliju trūkums. Zinātnieki ir atklājuši to saucamo, lai vispār mēs runājam par to, ka asinis pievada barības vielas šūnai, bet ar to vien nepietiek, ka nepieciešams, lai šīs te barības vielas, lai šī te mikrocirkulācija notiktu, lai viņas tiktu ievadītas arī šūnā. Un ir tas, ir atklāts jaunākais viens no jaunākiem pētījumiem, tas saucamies kālija nātrija sūknis. Visi procesi, lai notiktu šūnā, viņiem ir vajadzīgs kālijs, un ārpus šūnas ir nātrijs. Un ir tas saucamais sūknis, kālija nātrija sūknis, ar kuru palīdzību notiek šie te vielu maiņas procesi šūnā. Un lai varētu šīs te vielas ievadīt, ir šeit ir polihidrāts riboze, kas arī palīdz tieši ievadīt kāliju šūnā. Un šajā te produktā ir arī C vitamīns, kas ir ļoti svarīgs komponents asinsvadu sieniņu veselībai, lai asinsvadu sieniņas būtu veselīgas, stipras un elastīgas. Tātad šeit ir C vitamīns. Un man tiemžēl šobrīd nav iespējams parādīt, bet lietojot pentokānu ir pētījumi, ja, ka periferā asins rite uzlabojās momentā un ļoti labi. Pat sāk funkcionēt tie asinsvadi, kuri pirms tam ir bijuši, teiksim, tādā miera stāvoklī un neaktīvi. Ja? Un līdz ar to, ja mums uzlabojās šī asins rite, tad līdz ar to orgānam ir iespējas atjaunoties. Orgānam ir iespējams atjaunoties, mūsu ādē ir iespējas atjaunoties, galvas smadzenē mums ir iespējams atjaunoties, jā. Tad mikrocirkulācija nosaka absolūti visu. Un, ja mēs runājam arī par dažādiem atmiņas traucējumiem, domāšanas procesiem, teiksim, ja mēs tā paņemam atkal par tādām daļām, kas ir varbūt vieglāk uzturām, jā, tad šeit arī ir ļoti būtiska tieši mikrocirkulācija. Un pentokāns ir viens no jaunākajiem produktiem, kas pilnībā nodrošina šo te šūnā. Un arī tiešām ir izmēģināts, ja to iedarbību jūtu uzreiz, tieši, kas attiecās uz tādiem, nu, domāšanas procesiem. Ja tur, ko mēs uzreiz jūtam, varbūt savu aknu, mēs uzreiz nesajūtam, bet domāšanas procesus mēs jūtam. Runājot par, ja mēs runājam vēl par mikrocirkulācija, ja, šo te plašo tēmu. Tad viens no lieliskiem produktiem ir Over 30. Viņš šobrīd nav. Tas ir viens no maniem mīļākajiem produktiem, jo šim te produktam ir vairākas iedarbības. Un viena no būtiskākajām iedarbībām, pateicoties L-arginīnam, tādai aminoskābei, viņa tiek plaši izmantota vispār kardioloģijā. Un ko dara šī te aminoskābe? Viņa paplašina asinsvadu, samazina asinsspiedienu, viņa satur magniju, kas ir arī antistresa minerāls, viņa satur taurīnu, kas atbild par holesterīnu līmeņu samazinošanos asinīs, arī par asinsvadu stāvokli, satur tātad arī C vitamīnu, kurš atbild par asinsvadu sieniņām, par asinsvadu sieniņu elastību.
un uzlabo nieru darbību un toksisko produktu izvadi. Jā. Jo nieru darbība arī ļoti svarīga ir pie asins spiediena, par kuru mēs parunāsim nedaudz vēlāk. Vēl būtisks produkts, ko mēs varam piedāvāt asins vietas uzlabošanai, būs Ginkgo biloba. Tas varbūt šis ir tāds produkts, ko varbūt vispār cilvēku labāk pazīst Ginkgo bilobu. Aizsargā kapilāršu un membrānas, samazina trombu veidošanos profilakse, uzlabo mikrocirkulāciju, pretūskas efekts. Līdz ar to, ja mēs arī uzlabojam mikrocirkulāciju, arī ir tā, ka daudz cilvēku, teiksim, dažreiz cieš no tūskām, arī līdz ar to būs pretūskas efekts. Vēl viens produkts ir CircoFit, kurš ir vēnu aizsargātājs, vēnu tonizētājs, palielina asinsvadu caurlaidību, limfātisko drenāžu, uzlabo aknu darbību un viņam ir arī, viņš arī normalizē sirds ritmu. Limflow arī būs iedarbība arī uz limfātisko sistēmu, tāpat arī uz asinsriti, palīdzēs uzlabot asinsriti un arī veicina organisma dezintoksikāciju. Dezintoksikācija. Kāpēc ir tik svarīgi? Tāpēc, ka dezintoksikācija, tāpēc, kad lai asins varētu brīvi plūst, viņām ir jābūt tīrām, viņām ir jābūt bez, tātad, bez parazītu klātbūtnes, bez kolesterīna, bez aminoskābēm, bez taukiem, jā, un ļoti laba dezintoksikācijas funkcija, pilnīgi limflow. Tad ir divi tādi diezgan būtiski produkti kā Aqua Ox un Aqua Ox un BP Fito Control, kuriem arī ir ļoti būtiska iedarbība uz sirds asins vadu sistēmu. Aqua Ox, kāpēc Aqua Ox? Tas ir ļoti spēcīgs antioksidants. Viņš satur granātu ekstraktu, kas aizkavē aterosklerozes attīstību. Ir vesels pētījums, kad, ja kādu cilvēks dzer granātu sulu, tad viņam ievērojami samazinās holesterīna līmenis un tiešām neveidojās ateroskleroze. Ja, ateroskleroze ir tāda holesterīna plāksnīša nogulstēšanās uz asinsvadu sieniņām, kur rezultātā asins plūsma samazinās vai arī viņa asinsvads par pilnībā noslēgties un līdz ar to teiksim, konkrētais rajons mūsu orgānos, jā, vispār netiek apasiņots. Jā. Tātad šeit ir arī akai ogas, kas darbojas kā antioksidanti, uzlabo asiņu cirkulāciju un arī normalizē holesterēnu līmeni. Un kakao pupiņas, kas arī darbojas kā antioksidanti, satur polifenols un uzlabo mikrocirkulāciju. Principā un arī BP fitokon. Fito kontrole normalizē asins spiedienu, asins vadu tonusu, samazina oksidatīvo stresu, samazina holesterīna līmeni, asinīs visur uzlabo mikrocirkulāciju, paplašina perifēros un arī koronāros. Koronāros tas ir sirds asins vadus un, kā jau minēju, samazina holesterīnu. Ja, teiksim, ir problēmas ar tiešām ar mikrocirkulāciju, ir zināmas problēmas, ja, tad šie te divi produkti, ja, tur, teiksim, par parunāt, kurš konkrēti vairāk, būs neizvietojami. Tā, tas šobrīd tas ir tas, ko mēs runājam. Mēs runājām par, tātad, par mikrocirkulāciju, tātad par mūsu, es to sausmo otro sirdi. Jā, jo ir jāapzinās to, es vēlreiz gribu uzsvērt, ka no mikrocirkulācijas ir mikrocirkulācija būtiski, jā, lai vai mēs atjaunojam savus audzes un orgānus, vai mēs viņus apgādājam ar paripsielām, vai arī tieši pretēji viņi iet bojā. Un tas ir ārkārtīgi būtiski. Un varbūt tās es arī nepieminēju, jā, bet, protams, uz asinsvadiem, uz mikrocirkulāciju ārkārtīgi ietekmē mūsu kaitīgie paradumi.
tā ir smēķēšana, jā, kas visbūtiskāk bojā asinsvads. Jā, tas ir pierādīts, jā, ka tieši smēķēšana ir tā, kas nu, viss tiešām ir ļoti kritiska lieta, jā, gribu lai cilvēki aizdomājās, jā, kad sekas ir neatgriezenisks, jā, jo tur īpaši tas skar, nu, tas vairāk tomēr skar vīriešus, jā, jo mikrocirkulācijas traucējumi, jā, jūs zināt, ka smēķētājiem saka, tu noņēm kāju, jā, nu, teiksim, tur ir gangrēna veidojās, ja audi nav apasiņoti, tad veidojās šie te bīstamie procesi, jā, kur rezultātā cilvēkam nāk šķirties no kaut kādas savas ķermeņa daļas. Tas, kas attiecās uz mikrocirkulāciju, ja, mēs tā kā šo tēmu turpinām ar tādu lietu, kā hipertonisko slimību, ja paaugstinātu asins spiedienu. Visas šīs tēmas, protams, ir ļoti, ļoti saistītas, ja, bet mēs jums stāstu pa daļām. Medicīnā šobrīd uzskatā, kā oficiāla medicīnā uzskata, ka 95% paaugstināta asins spiediena iemesls nav zināms. Tātad ar hipertoniju sirkst ārkārtīgi daudz cilvēku kopumā, bet uzskata, ka šis te iemesls nav zināms. 5% gadījumā šeit izdala nieru un vairogu dziedzera saslimšanas, kā arī virsnieru audzēju un galvas hipofīzes hormonu regulācijas traucējumus. Sekas, kādas ir sekas, kāpēc mēs par to runājam? Tāpēc, ka tā ir papildu slodze sirdī, jo, kā jau es minēju, ka sirds pus savu laiku saraujās, pus atpūšās. Viņai ir vajadzīgs, lai viņa strādātu pilnvērtīgi, arī šis te atpūtas laiks. Un viens no būtiskākajiem iemesliem, kāpēc šī hipertenzija, paaugstinātais asinsspiediens ir tik bīstams, tie ir tie saucamie insultu riski. Jo, ja ir paaugstināts asinsspiediens, tad līdz ar to tā ir arī slodze uz asinsvadiem. Asinsvārdi kļūst trausli, veidojas aterosklerozi un plīstot veidojas tas saucamais insults. Jā, droši vien visi zinat un esiet dzirdējuši, tas ir asins izplūdums. Ja mēs runājam par to, ka kāds orgāns, mēs parasti runājam par sirdi, netiek apasiņots kaut kādu daļu, mēs runājam par infarktu, bet ja asinsvads plīst un ir asins izplūdums, tad tur jau ir, to mēs saucam par insultu. Un kā mēs zinām, insults sakas ir neprognozējums, nu, viens no tādām lietām ir nāve, un pēc tam arī atkarībā no šīs te vietas galvas smadzenēs, kur ir plīsis asinsvads, ir dažāda neiroloģiskā simptomātika, ir dažādas sekas, cilvēks var izveseļoties, bet var palikt arī, nu, teiksim tā, ne absolūti vesels, gan ar kustību, gan ar domāšanas traucējumiem, gan arī attieksmes pret dzīvi traucējumiem un kļūt sev par problēmu, vai kļūt arī par problēmu apkārtējiem. Diemžēl šobrīd ir tādas situācijas, pati to esmu dzirdējusi, ka no tā cieši diezgan daudz jaunu cilvēki, un līdz ar to, nu, tas ir tā ir diezgan nopietna saslimšana. Nu, kāds ir normāls asins spiediens? Tas ir 120-180. Ņemot vērā to, ka šī arteriāla hipertenzija, paaugstinātais asins spiediens jau kļūst tik populārs, tad, nu, medicīnā jau runā par citām robežām, jā, kad ir jau 130 ir normāls, jā, un, nu, pieņem jau to kā normu, kā šajā robežu. Ko par to saka nutricioloģija? Kāpēc ir šis te paaugstinātais asins spiediens? Ja mēs tā kā piedāvājam nedaudz savādāk paskatīties uz šo te tēmu, uz šo te jautājumu, jo mēs iedomājamies, ka sirds dzen šīs te asins, tad, nu, mehāniski sirds muskulītes strādā, viņš dzen šīs te asins, tad viņš paaugstina, viņš strādā ar paaugstinātu jaudu, tāpēc, lai nodrošinātu visus orgānus, visas sistēmas, tātad ar asinīm, tas ir tas mērķis, bet ja asiņu tādī plūsmā ir pretestība,
Ja, ja asins nespēja pārvietoties, tad sirds muskulis strādā, viņš paaugstina savu spiedienu, lai tas notiktu. Kāds ir nutricionisks skatījums? Pirmais iemesls hipertenzijas iemesls ir biezas asins, jeb nav ūdens. Es arī kaut ko parakstu, ne tikai stāstu. Hipertenzija. Pirmais tātad iemesls, jā, biezas asins. Tātad ūdens trūkums. Jā, biezas asins cilvēks nedzer. Un lai to ūdeni dabūtu, viņš arī tiek filtrēts no zarnu trakta, visur asins ir šķidrs, jā. Tātad viņai pietiekuši daudz šķidruma ūdens, jā. Tātad viņas var brīvi plūst un brīvi pārvietoties, jā. Tātad jau mēs atkal runājam, mēs runājam gan par mikrocirkulāciju, gan par asins spiedienu kā tādu, tad ļoti būtiski ir tātad dzert ūdeni, biezas asins. Otrs iemesls no nutricioloģijas viedokļa ir lipīgas asins. Tas ir tāds, ka viņš ir, šīs te asinis ir tādas kā ķīseles. Tur ir būs paaugstināts aminoskābs. Un kāds tam būs par iemeslu, tā būs paaugstināts olbaltumvielu daudzums asinīs, kas salipina eritrocītus. Ja šie te olbaltumvielas nav sašķeltas, veidojās tāda eritrocītu salipšana, viņa veidojas arī tad, ja asinis ir skāpas, kā jau mēs iepriekš minējām, jā, nav laba mikrocirkulācija. Un līdz ar to arī sirds jeb organisms būs spiests paaugstināt asins spiedienu, lai nodrošinātu šo te mikrocirkulāciju. Jo viņas nevar izdzīt pa artērijām, tātad nepalielinot spiedienu. No kā rodas tās lipīgās asins? No olbaltumvielu klātbūtnes. Nē, bet viņas ir nesašķeltas. Viņas ir nesašķeltas, jā, fermentu trūkums, jā. Tas ir, jā, to es pēc tam par to, ko, kā to problēmu risināt, jā. Lipīgas asins tātad arī būs, jā, tad kā ķīseles. Arī nākamais iemesls būs tauku klātbūtne. Arī tātad viņa notiek šelt, viņa ir padaudz, jā, un līdz ar to tās asins veido to konsistenci, kuru ir ļoti grūti pārvietot. Un nākamais iemesls ir, būs asins vadus pazmi. Vadus pazmi. Šeit būs stress. Adrenalīns. Tad asins vadus pazmējās. Mums jau viena no tādām, ja mēs visu laiku runājam par teiksim, tādu mehānisku asins vadu bojājumu, bet nākošais, ko es arī varbūt aizmirstu pateikt par mikrocirkulācijas, ir ļoti būtiski tieši asins vadus pazmi, kuri notiek stresa ietekmē. Mums izdalās adrenalīns un asins vadus mazmējās. No dabi to arī radījuši tāpēc, ka, teiksim, agrākos laikos, ja, ka, teiksim, jums ir kaut kāds bojājums, ja, teiksim, stress, ja, ir kaut kāda trauma, ja asins vadus pazmējās, ja, lai pārtrauktu šo te, piemēram, asinošanu. Ja, tas jau nāk no tādiem senčiem. Bet mūsu laikā, diemžēl, adrenalīns izdalās ļoti daudz mums virsnieres, un kas ir stresa hormons, kas arī spazmē asins vadus. Un no tā arī ļoti cieši gan mikrocirkulācija, gan arī asins vadi ir spazmēta, līdz ar to asins nevar brīvi plūst un tiek atkal celts asins spiediens. Patiesībā, jā, tā ir otra lielākā problēma, kur mūsdienās pastāv, jo ne tikai mehāniski nosprostot asins vadi, bet arī spazmēti asins vadi. Un asins vadu spazmus arī tātad tikai ne tikai stress, bet, teiksim, ja mēs runājam par galvu, tā būs osteohondroze. Distonijas, ja. Arī
tāda daļa, kas pazemē, un nākošā lieta būs slikta miera darbība. Slikta mieru darbība. Mierais filtrējās asins un caur savas smalkām membrānām. Un te ienāk netīrās asins un būtu indes aiziet tā kā urīnā, bet tīrās asins iet uz augšu. Un ja teiksim, tās asiņu daudzums, kas ienāk nīrēs, viņam vajadzētu arī iziet, teiksim, no nīrēm. Vajag iziet. Un ja tas nenotiek, tad šis te process ir lēns, sakarā ar problemātisku mieru darbību, tad virsnieriem tiek dots signāls paaugstināt asins spiedienu, lai varētu šīs te, tā kā, jo asinīm, jo nav izgājuši tas asiņu daudzums, kas ienāca caur mieriem. Līdz ar to arī asins spiediens tiks paaugstināts. Jā, slikta mieru darbība ir arī tieši tāpēc arī ceļās apakšējais asins spiediens. Un par to liecina pasliktu mieru darbību, jā, tad jā, organismā, protams, veidojās tulsks, no rīta tulsks zem acīm, jā, tas jau ir signāls tam, ka mieres darbojās slikti, līdz ar to var prognozēm ir arteriālā hipertensija, jā, to, ka palielināsies asins spiediens. Tātad, kā jau minēju, ja, tas ir tas iemesls, kā nutricioloģija skatās uz arteriālo asins spiedienu. Ja. Un tas ir aknas, jā, aknas arī, aknas, protams, arī ir, ja, jo no tā būs atkarīgs no aknu darbības, ja, arī aknas, arī tātad, nu, zānu trakts, ja mēs runājam dziļāk un tālāk, kad jā, šie te orgāni nespēja piekasties. Aknas arī ir diezgan liels asiņu depo orgāns, un ja aknas nestrādā pilnvērtīgi, tad ja nebūs, tad ļoti daudz toksisku atkritumu būs asinīs, kuras savukārt piesārņos šīs te asinis, un līdz ar to tad lipīgas biezas, jā, taukus saturošas, ja aknu darbība nav pilnvērtīga. Tāpat tās arī ar aknām ir tā, ja mēs runājam par aknām, tad piemēram varikozes vēnas, ne varikozes vēnas arī, bet hemoroīdi, ja teiksim cilvēks lieto alkoholu, tad būs asins plūsma stundā uz pusi, lai detoksicētu organismu, uz pusi stundā paliek lēnāk. Un līdz ar to arī asins plūsma uz augšu nebūs pietiekoši, ja. Tā kā asins viss sastrēgst apakšējā ķermeņa daļā. Tātad jā. Ko es tāstīšu, varbūt, lai višķiņ saprot, kad viss notiek tā, mums ir tie 5 litri asiņu tikai organismā, viņi visu laiku, jā, kā Ieva teica, viņi visu laiku iet pa riņķi, tie visi 5, un uz leju aiziet arteriālās asinis, viņas atnes visam organismam barības vielas, tur skābeklu un visu, viņas atnes. Un pēc tam viņas iet uz augšu venozās un nes visus mēslus projām. Un šeit akna un mieres viņus filtrē, izfiltrē, un viņi atkal tie paši aiziet kā arteriālās. Saprotu? Un cenām tā, ka dienaktas laikā cilvēkam nomainās 2000 litri, ja? Nu, viņi, vot tie filtrācijas orgāni, viņi filtrē, izfiltrē tavus 5 litrus, kā saka, 2000 litru tie izvada orgāni, visu laiku viņus filtrē tās asinis. Un cenāk tā, ka tad, kad viņas, teiksim, viņi jau ir piekusuši, tās aknas ir nogurušas, zēna trukts ir netīrs, mieres ir filtriņi mazie, tās membrānas ir ciet, tad tā venozā asins rita, viņa tā kā nenotiek pareizi, un viņas, tās asins, viņas sastājās kājās, vot tā kā lejas daļā, saprotat? Vai ne? Jā, tā un tad vienkārši visas vēnu problēmas, viss, kas ir, teiksim, pietūkušas kājas,
Tur parasti ir visi tie vienkārši atteces traucējumi, ka tie, tas ir jau signāls, ka tie filtrācijas orgāni, visi, viņi nespēja paņemt. Ja? Viņi nespēja, un tas viss tā kā sastājās tur. Un ja nieres un aknes būs netīras, ja? Tad arī asinsrites problēmas būs vienmēr. Ja? Viņas vienkārši ir neizbēgamas. Ja? Un kamēr, teiksim, neiztīrīs tos filtrācijas orgānus, tikmēr mēs nekad nedabūsim labas asinis. Bet labas asinis, īstenībā asins sastāv, ja, mēs varam uzlabūt 20 minūšu laikā. Tā nav problēma, ja. Iedzer asimilātorus divus, siltā ūdenī H500, korala main, ja, un pēc 20 minūtēm, piemēram, ja asins normāls stāvoklis ir, kur eritrocīti katri atsevišķi, ja, viņš normāli cirkulē, ja, tās ir normālas asinis. Ir šādas, pie spiediena, parasti viņas ir biezas, eritrocīti salipuši, tev vēl kaut kādi tauki, un ir skaidrs, ja kā Ivetiņa teica, ja ir viens kapilārs tikpat maziņš, cik matiņš, ja, pat tur mazāks. Var iz... Jā, pat mazāks kā matiņš, ja, tas diametrs eritrocīti ir mazāks nekā kapilārs, viņš nekad nespējas iziet, ja, un zinātnieki ir pierādījuši, ka nevis sirds regulē asins ritmu, bet kapilārs regulē sirds ritmu. Tātad tie kapilāri sit ārā sirdi, ja? Jums ir nevis sirds mirdzošā aritmija, bet kapilāru necaurlaidība, jā, un jāsāk visam no cita gala. Un priekš tam mēs arī nutricioloģijā arī tur nodarbojamies, ka mēs vienmēr visam atrodam cēloni, jo katram ir spiediens tieši tāds, kādu viņš ir nopelnījis, kādu vajag, lai organismā izspiestu tās asinis, ja? Ja viņas nespiežās, ja? Tad sirds lec ārā no ritma, un parasti ar sirdi tur nav vispār nekādu problēmu, pareizi? Jā, jā, tāpēc mēs sākām arī tieši runāt par to, par mums vajag aplapināt visu vaļā, jā, un palēnām vienkārši ejam uz to, palēnām ejam uz to, ko darīt un kā tas viss ir, jo tieši tā, kā Vīnete saka, jā, ka pats būtiskākais ir, jā, kāds ir tas vispārējais mūsu organismas stāvoklis un kā strādā šie te orgāni, ja? Un te ir ļoti būtiska arī šī te apgriezeniskā saikne, ja? Jo laba mikrocirkulācijas šajos orgānos nozīmē ļoti laba filtrācija, ja? Bet lai būtu laba mikrocirkulācija, ja? Tātad mums jānodrošina visi faktori, lai arī šī te mikrocirkulācija būtu, un tāpēc es arī sākumā teicu, ja? Mēs runājam par otro sirdi. Jā, un, diemžēl, nu, nenovērtējam to, šo te savu organismu, jā, un to, kas notiek. Tā. Ko tālāk, ko ar to visu darīt, jā, tā kā mēs sapratām, mikrocirkulācija, jā, sīt atpakaļ un regulē to, ka mums paaugstinās šis te asins spiediens, jā. Jā, jā, organismam jau ir skaidrs, nu, sirds uzdevums ir piegādāt asinis visai katrai šūnai, ja? Tikko kā ir sabiezējums, viņa, teiksim, ilgstoši tā nevar, cilvēks nomirs, vai ne, skābekļu trūkums ir vienīgais nāmas iemesls, tad sirds domā, nē, nu man taču ir kaut kā jāspiež tās asinis, un viņš ņem un spiež, ja, pa visu varu. Tā kā tā, ko darīt? Kā mums ar šo te problēmu, tātad kā mums šo te problēmu risināt. Pirmais, tas būs, mēs strādājam ar nervu sistēmu. Tomēr pats pirmais, jā, jo tomēr nervu sistēma, ja, ja mums ir, tas ir visgrūtā kontrolējamais process, ja mums ir tātad šie te spāzmi asinis vadā, ja viņi ir nospazmēti, jā. Mums varbūt patiešām, mums varbūt labs ūdens, mums var strādāt akna, un nieras, jā, bet ja mēs atrodamies stresa stāvoklī, tad šie te asins vadi ir spazmēti. Un līdz ar to mikrocirkulācijas nebūs, līdz ar to ceļās asins spiediens, līdz ar to spazmi, jā, ja ir, tie var izraisīt, tātad to mēs runājam par sirdi, tad gan šie te asins vadi, kas ir bojāti, gan ja viņi ir gandrīz slēgti vai pilnībā slēgti ar šiem te, plus vēl veidojās spazmas, mēs runājam, arī tas smagākais ir infarkts. Jā, un tātad pirmais, kas mums ir ļoti svarīgi, ir vispār tik galā ar savu nervu sistēmu. Jo adrenalīns, tā ir arī organismu saskāpšana, tā ir eritrocītu salūpšana. Tas ir tas, kad asins nekad nevarēs brīvi cirkulēt.
ko mēs darām ar nervu sistēmu. Mums ir tāds produkts kā grifonija, jā, dabiskais pret stresa līdzeklis, dabiskais antidepresants, kas veicina dabiskā serotonīna sintēzi mūsu galvas smadzenēs. Mēs varam sevi tādā veidā samazināt iespējamu stresu. Tad nākamais produkts ir korāla magnīts. Ja, tad arī noņems asinsvadus pazumus, absolūti nepieciešams minerāls, kas stresu laikā katastrofāli zūd, tad viņš ir uz nulu, viņš ir uz mīnusu zīmi, tātad magnīs. Magnīs, tātad, no, kā jau es teicu, viņš atslādīja gludo muskultūru, jo pārtērija, mēs runājam par lieliem asinsvadiem, ir gludā muskultūra, kas nu, veidos pazumus asinsvadu, ja, tur ir muskultūra lielības asinsvados. Un magnīs atslādinās mūsu organismu, mūsu lielos asinsvadus, mūsu nervu sistēmu. Mūsu nervu sistēmu. Izrādās, ka es klusi runāju, es mums to nezināju, man mums tā nelikās pašai. Tā kā tas magnīs, jā, būs tas, kas tātad grifoniju un magnīs to, ko mēs piedāvājam. Un ir šis te brīnišķīgais produkts, kas būs gan sirds asinsvadu sistēmai, gan nervu sistēmai, tas ir over 30, bet diemžēl viņš šobrīd nav, diemžēl viņš šobrīd arī nevaru parādīt, bet man viņš ir ļoti iecienīts. Es jau pieminēju to valdību. Būs sinerģēzers, būs jaunais. Būs jaunais sinerģēzers. Paskatīties, tur jā, ļoti līdzīgs. Jā, man vēl ir apmiņa over 30, jā, un tāpēc es arī tā kā vēl pagaidām tad šie galvenie produkti, jā. Arī B grupas vitamīni, arī lecitīns, kas atbild par nervu impulsu pārvadi, jā, arī, kas nodrošinās veselus asinsvadus. Nākamais faktors tātad ir ēdiens. Ēdiens. Šeit būs runa par nesadalītiem taukiem un olbaltumvielām un dažādiem, kas uzkrājas mūsu organismā. Un arī šeit būs runa par transtauksskādēm, jo ir pētījumi, ja, bet mēs zinām šo te vārdu, ka mēs visur pieminam transtauksskādes. Tie ir tādi ķīmiski tauki, kuru mūsu organismā vispār nespēja pārstrādāt. Viņš nespēja praktiski izvadīt un viņš uzkrājas uz mūsu asinsvadiem un veido šo te asinsvadu nosprostošanos. Ja, tā kā ļoti domājam, ko mēs ēdam, tad transtauki, tās ir viss ļoti daudz miltu izstrādājumu, kas mums ir rūpnieciski ražotu. Ja, majonēzes, arī sliktās eļas, lētās eļas, ja, tie ir margarīni, tās ir transtaukskāpes, kuras ir arī ļoti būtisks. Ja, un arī tas pats ēdiens, kuru mēs uzņemam, tā kā Vinete jau minēja, ja, tie ir fermenti, ar kuriem mēs varam momentā uzlabot savu, kurš man pazūt? Uzlabot savu asins sastāvu. Un šie ir augu izcelsmes fermenti, kuri palīdzēs šķelt, īpaši obaltumvielas, arī tauks lecitīns būs tas, kurš palīdzēs šķelt tauku. Ja viennozīmīgi, tas ir žultas sintēzai un tauku šķelšanai. Asimilātos būs vairāk obaltumvielu šķelšanai. Ja mums nav šādu te nepārstrādātu produktu, kuri nonāk mūsu asinsritē, tad līdz ar to arī nebūs tas, kas veido šīs te lipīgās, biezās asins, kuras ar grūtībām pārvietojas. Un kuras arī var salikt un veidot tātad traumas veido un tātad šīs te plāksnītes. Nākošais ūdens. Ja, ūdens lietošana. Vēlreiz atgādina to, kad laba mikrocirkulācija, normāls asins spiediens, asins, kuras plūst, brīvi plūst, viņam ir nepieciešams šķidrums, ir ūdens, vārdus tiešākajā nozīmē. Ceturtais būs baktērijas, vīrusi un parazīti. Kāpēc mums no viņiem ir jāatbrīvojas? Tāpēc, ka viņu pārstrādes produkti, gan arī viņas pašas mikrē pasiņu. Viņas tieši tāpat tās arī viņu
oliņas, viņu attīstības cikls ir asins. Ja? Un asins dzīvo asinsvados. Un ir viens atklājums, ka chlamīdijas, kuras tiek bieži tiek pieminētas, viņas satur taukus un viņas veido kolonijas. Un šīs kolonijas dzīvo sirds asinsvados un asinsvados. Un tas ir bieži vien ir atklāts par nāves iemeslu jauniem cilvēkiem, jo viņas veido asinsvadu nosprostumus, veselas kolonijas, kuras ir asinsvados. Ja? Mēs runājam par komitiem, mēs runājam tikai, ka mēs runājam kā par dzimumu orgānu saslimšanām, ja? Bet viņas arī īstenībā ir ļoti bīstama stāvokļa iemesls. Par chlamīdijām, jā, un tā kā teica, ka sēnes dzīvo asinīs, jā, tad par chlamīdijām, jā, tāds interesants fakts, jā, ko es arī nemaz nezināju. Nākamais, kas ir... Un kas iztīra šito visu? Kas iztīra visu šīs? Jā, mēs tās preparācijā, ko jūs piedāvājat? Jā, mēs nutricoloģijā piedāvājam, mums ir preparāti, jā, mums gan atsevišķa lekcija, bet ir tāda produkta kā parfaits. Ir melnā rieksta lapas, ir sudraba ūdens un skudru koku mīza. Šeit būs vairāk skudru koku mīza un sudraba ūdens. Ja? Tad tie ir dabiskie līdzekļi, kuri palīdzēs atbrīvoties no šiem te parazītiem. Ja? Uz katru iedarbojās nedaudz savs. Ja? Chlamīdijas vispār viņas ir miksāta baktērija ar vīrusu, ja? Viņas vispār ir kaut kāds tāds. Ja? Bet jā, jā. Un arī vēl tas, kad, ja mēs runājam par parazītu klātbūtni, tad, ja mūsu organisms nav, mūsu asins nav saskābušas, ja, mūsu zarnu trakts ir tīrs, tad viņām tur vienkārši nepatīk uzturēties. Jā, viņām nav labvēlīga vide, kurā atrasties, un līdz ar to arī, ja mēs ar cukuriem, ar saskābušu vidi, viņiem arī palīdzam attīstīties un mūsu organismā. Jā, jo, diemžēl, protams, ka mēs ikdienā ar viņiem saskaramies, gribam vai negrib, ka jautājums, vai attīstīsies, cik daudz attīstīsies, kāda ir mūsu imūnsistēma, un vai mūsu organisms tiks ar to galā. Tā kā tā ir. Tad nākamais iemesls, tad mikrocirkulācija, asins spiediens būs kustības. Es rakstīšu vienkārši vienu vārdu – kustības. Kustības, jā, lai mēs nodrošinātu normālu asinsspiedienu mikrocirkulāciju, jā, lai visu apmaiņu, tas ir viennozīmīgi kustības. Jā, kustība trūkums, jo arī, ja mēs runājam par to asiņu plūsmu, nevis no sirds, bet atpakaļ uz sirdi, kad vienozās asins plūst, jā, lai tas process notiktu, jā, ir nepieciešams, ka muskuļi tā kā darbina šo te vēnu sistēmu, ja, tieši arī darbina venozo atlici darbina, tā kā kustības ir absolūti nepieciešams, lai nodrošinātu pilnvērtīgu asins cirkulāciju asinsrites lokā, ja, un arī mikrocirkulācija, ja, kā jūs teicāt, muskuļiem ļoti liela nozīme kustību. Ja, un tomēr arī attīrīšanai, ja, jo, teiksim, tikai ar kustībām kustās limfa, kas ir mūsu kanalizācija. Viņa, piemēram, ja sirdī ir sirds, viņa pumpē tās asins, tad limfai nav pumpja. Limfa, kas ir, teiksim, no asinīm aiziet tie atkritumi arī uz limfu, limfu var iekustināt tikai kustoties. Tās ir muskuļu kustības, ja? Tāpēc bez kustības nav arī attīrīšanās un arī netīras asins. Ja? Jā. Nākamais, tātad, liekais svars. Šeit arī būs diezgan liels toksisko produktu uzkrājums, jā. Un liekais svars, protams, apgrūtinās ir kur mikrocirkulācija, jā, mūsu ķermenī. Liekā svāra problēma būs tā, kas radīs arī problēmas, jā. Tātad holesterīna uzkrāšanās, jā. Tas gan nevienmēr šodien ir arī, teiksim, pierādīts, ka nevienmēr ir tā, ka cilvēks ir, teiksim, tā tievs, un viņam tātad šī holesterīna nav. Un viņš ir, teiksim, apaļīgāks, un viņam obligāti šis holesterīns ir. Bet ar to arī nācies saskarties, jā. Bet bieži vien, protams, ir kaut kāds kopsakarības, tad holesterīna daudz un lieko svaru, un arī, teiksim, mēs uzkrājam arī kustību trūkums un tā.
būs kustības un kaitīgi ieradumi. Kaitīgi ieradumi. Tajā lielu izsaukumu zīmi ir jāatzīmē sakaldu man pieminētā. Ir jau cilvēks, kurš smaida, tā ir smēķēšana. Jā. Šobrīd par to runā visa kardioloģija, visi sirds asinsvadu speciālisti, jā, jo lielākais asins ritas bojātājs un sirds bojātājs, viens no lielākajiem kaitīgiem ieradumiem ir smēķēšana. Jā, jo tieši nikotīns ļoti toksiski iedarbojās uz asinsvadu, uz vienu cirkulāciju, uz sirds asinsvadiem, un tas ir arī sirds saslimšanas iemesls. Saslimšanas iemesls, arī infarkta iemesls, hipertonijas iemesls, arī insulta iemesls, jā. Jo, ja statistiski paskatās, tad, diemžēl, lielākais procents cilvēku, kas ar šīm slimībām saslims, ir tieši smēķētāji. Un vēl tu to rakstu uz cigarešu paciņām un raksta visur, ko tā kā, cilvēki neņem vērā, jā, bet tas tā ir. Un, diemžēl, es pati arī esmu redzējusi, kad nu, tas rezultāts ir tāds. Jā, ka tiešām mums pieaug Latvijā smēķētāju lokus. Jā, tāpēc, ka cilvēki neapzinās to, ka vienā brīdī, un ko es vēl varu arī pateikt, kad šobrīd ir modē, labi, man būs infarkts, nu tā, man jāsaka, es izdzīvoju, šobrīd mums ir stenti, ar kuriem asins vādi tiek kaut kādā mērā salaboti, jā, tāda populāra lieta, bet cilvēki neaizdomājas līdz tam, vai arī viņi vienkārši to nezina, ka tādī brīdī, kad ir šīta saslimšana, pēc tam ir jālieto vesela kaudze zāļu visu atlikušo dzīvi. Un šīs zāles ir daudz, viņas, protams, tās ir arī izmaksas, un šīm zālēm ir arī sekas, savukārt uz citiem orgāniem. Ja? Un ka tas nav tik vienkārši, ka diemžēl, tad, kad notiek šādas lietas, tad tas nav tā. Man šodien bija infarkts, un arī izmanta izārstēja, un rītā viss ir kārtībā. Jo tur gan asinsvadu šķidrinātāji, gan holesterīna līmeņa samazinātāji, gan asinsspiedienu samazinātāji. Nu, tur ir vesela, tiešām vesela virkne zāļu, kaut kādas sešas. Burciņas, kas cilvēkam ir jāliek to visu atlikušo dzīvi, un kas savukārt bojā arī viņa citus orgānus. Tā kā runājot par infarktiem, jā, teiksim, un tāpēc mēs arī šobrīd runājam par profilaksu, jā. Mēs, teiksim, neārstējam infarktu, mēs varam palīdzēt pēc tam, kad cilvēks to ir pārcietis, jā, bet tāpēc ir būtiski profilaks, par kuru mēs šobrīd runājam. Ko nutricioloģija saka par alkoholu? Par alkoholu lietošanu, tas ir kaitīgs, ir, nu tā, tas saka. Ļoti, tas ir ļoti, nu jā, asins ricas problēma, tad tas Nē, ir piemēram, ļoti kaitīgs. Akna. Es saku par to, piemēram, par sauso vīnu. Ja, piemēram, uz vakaru, nu, atzinu bakaļši, spūvinā. Vai tas būs skaitīgi, vai tas būs skaitīgi? Viss atkarīgs, kā organisms rēģē, kamēr akna normāli darbojās, ja? Bet alkohols parasti uz aknu. Ja? Vispār cilvēks nodzerās tad, kad viņam aknā beidzās alkohola fermenti, kas neitraucē alkoholu. Tad, kad mēs dzeram visu laiku alkoholu, viņi tērējās. Un vienā brīdī, ja, sievietēm vispār tie fermenti ir mazāk nekā vīriešiem, tāpēc viņas arī nodzerās ātrāk un nav sieviešu alkoholisms praktiski nav ārstēmis, jo viņām aknām nav fermenti, ja. Piemēram, es zinu cilvēkus, kam ir, piemēram, problēmas ar alkohola, nevis lietošanu, bet pat minimālās devās, ja viņš nevar vairs pārvarēt to alkoholu. Nu, kā cits saka, agrāk dzeru, kā zirgs no rīta vēl gāju uz darbu, tagad iedzeru vienu glāzīti, o, galvas sāp, tas nozīmē, ka akne jau ir ezē. Akne jau ir
jau ļoti, ļoti bēdīgā stāvoklī. Bet, savukārt, tad, kad mēs sākam atjaunot organismu, mēs atjaunojam aknu, pirmkārt, tieksme pēc alkohola samazinās, arī vakarā tā glāze netrasās, kaut kā nav interesanti, vai ne, Iveti? Nu, Iveta vispār nedzer, bet, nu, principā, ja? Jā. Un arī paģiras nav. Līdz ar to tā tie, nu, viņa pazūd tā vēlme, ja? Pazūd vēlme, jā, arī. Jo alkoholu jau praktiski vakarā cilvēks dzer, kāpēc? Lai atslābinātos, ja? Bet ja viņš jau ir atslābinājies, viņš ir iedzērs vienu glāzi ūdeni sārmainu ar H500 un korāli, viņš ir izvadījis stresu ar to klāstu ar ūdeni, ja? Kas viņš tiešām izvada stresu. Viņam tas vīns neprasās, viņš arī atslābinājās. Paši iesaka, jā, ka viena vīna glāze, jā, tas ir normāli. Ārsti paši ļoti daudz smēķiem. Es panāju kursos, pirmās palīdzības kursos, kur iet runa par, man diemžēl ir tā jāstās runāt par ārstiem, lai man ārsti piedod. Pirmās palīdzības kursiem, kur mēs saskaramies tad ar šiem te akūtajiem stāvokļiem, kas bieži vien ir saistīts tieši ar sirdi, ar sirds apstāšanos, ar sirds mazspēju, infarktu, jā. Un šis ir pirmās palīdzības ārsts, kurš visu cieņiņam. Es saprotu, ka viņš savā darbā ir tiešām ļoti, ļoti labs reanimatologs un ļoti labs speciālists, un viņš arī šo savu tēmu pasniedz vienkārši lieliski. Viņam bija nepieciešams ik pa 20 minūtēm pauze viņa lekcijas laikā. Un varat trīsreiz minēt, kāpēc. Tāpēc, ka viņam vajadzēja visu laiku aiziet uzsmēķēt. Un lai man piedod ārsti, ja, ko viņš var iedot pacientam, arī kas attiecās uz vīna glāzi, ja viņš pats, pasniedzot šādu tēmu, kā veikt reanimācijas pasākumus kardioloģijā, pats 15-20 minūtes spēj izturēt bez cigaretes. Ja, man tas vispār liekas, ja mēs dažreiz, teiksim, visu cieņu ārstiem, kas tiešām glāb šos infarktu stāvokļus. Tomēr, kad mēs runājam par profilaksi, tad man vienkārši pat trūkst vārdu. Ja, un kas attiecās, es vēl gribēju vienēt papildināt par to vīnu glāzi, ja, ir arī tā, ka akna, teiksim, naktī veids viņa vislielāko detoksikācijas darbu. Un mēs jau iepriekš minēju, kad asins plūsma ļoti palēminās, ja, ja ir alkohols, jo viņam jāši alkohols uz pusi palēminās. Līdz ar to, par cik aknu laiks ir nakts, tad viņai aknai būs vēl lielāka slodze. Būs šīta šķidruma aizture un būs arī slodze aizskumļa dziedzariņa, jo šī vīna glāzē ir jebkurā gadījumā ļoti liels cukura daudzums. Nu, sausā vīna aknu. Tad alkohols jālieto no rīta. Tad ir jālieto no rīta. Kā Olga Tako teica, ka vienīgais veselīgais alkohols ir šņaps, kvalitatīvs šņaps, mikrocirkulācijas. Jā, viņš ir sārmaits un viņš uzlabo mikrocirkulāciju. Tas ir šņaps. Jā. Jo vīns īstenībā, ja kurš vīns, viņš jā. Varos sēni. Jā. Ja, jo sēnes uz rūkstošo, tie, kas mīl vīnu un nalu, skaidrs sēņaini diezgan varētu būt organismi. Un, ja jā. Mēs tīramies, tad tas ja mēs tīramies, ja man arī bija gadījums, man viens vīrietis, teiksim, interesējās, viņš paņēma korāla detox, tikai pirmo komplektu. Viņš man piezvanīja un palūdz otru komplektu, jo pirmam kārtām viņam patiešām bija, viņš pats sajūtās ļoti labi, un viens no, viņš zaudējis bija 8 kilogramus. Bet nu viņš arī bišķiņ tā kā piedomē pēšanas. Un otrs viņš teica, ka viņam vairs negribas alkoholu. Mm-hmm. Jā, tā kā tieši kā Vinete saka, tad, kad mēs sākam attīrīties, tad līdz ar to arī nav nepieciešamība. Jā, nav nepieciešamība, jā. Bet tu teici, šņāps ar kā ar konjaku ir? Ar konjaku ir tāpat kā ar vīnu palielu, jā. Liekas, mēs jau stēsim par alkoholu atcerušanos. Jā, bet nu, tiešām vienīgais, ja mēs runājam par veselīgu alkoholu, tad tas ir kaut kas tieši. Citu nākošajā lekcijā es biju domājis nākošajā darbā, kad es taisīšu tieši par atkarībām. Kā jums šis te? Izskatās, ka labi. Aizgāja ļoti labi. Šī tēma ievec nākošajā. Tā kā
aizgāja mums šī tēma. Nē, bet īstenībā atkarība ir ļoti šausmīga. Šī tēma ir diezgan aktuāla. Es domāju, arī jauniešiem, ka tagad viņi sadzers to alu, jā, un būs viss labi, jā, un tagad alus ir ļoti populārs un tāds un tāds un tāds, jā, un kas būs tālāk. Alus vispār izjauc hormonālo darbību gan meitenēm, gan puišiem. Viņiem jau tā ar hormoniem ir ļoti švaki, ja, jo puišiem ir paaugstināts sievišķais hormons, ja, ir pētījumi, ja, un meitenēm vīrišķais testosterons. Un līdz ar to visas orientācijas un visas šis te šausmas, ja, kad meitenes izskatās pēc vīriešiem un puiši pēc meitenēm, tu nevar saprast, kuram un kurš līgavas pāri tiltiem septiņiem, jā, nezbūt teikās. Izskatās tā, bet uzvedās. Uzvedās arī, jā, tāpēc mums tas ir īstenībā diezgan aktuāls jautājums. Bet no alkoholismas Latvijā, es domāju, ir ļoti liela problēma, jo es zinu, ka manā dzimtā visas nelaimes notikušas ir tieši dēļ šī te. Visas ģimenes izjukušas un visas traģēdijas un tas ir tikai viss alkohola reibumā. Un, piemēram, es precējos, man bija 18 gadi, tas ir 25, kaut kādā, nezinu, cik gadi, 18 gadi atpakaļ. Nē, ir 28 gadi. Cik ir 45 mīnus 28? Nu, viņš tik gadi atpakaļ, ja? Un, kad es skatos savu bildi kāzu, ja, man tur ir, nu, vīram ļoti daudz puiši, kas bija kāzās mūsu, ja? Un puse no viņiem ir mirusi. Divus nobrauc alkoholu vai reibumā mašīna, viens nositās ar motociklu šmigā, viens vienu nosita, arī kaut kādā barā, jā, jā, un viņu vairs nav, ja? Nav vienkārši cilvēku, un tas ir īstenībā briesmīgi, tas ir ļoti liels traģēdijas. Tā kā nākošs ceturtdien, lūdzu, būs atkarības, es šī te tēma ir aktuāli, jo viss atdzīvojās. Tā kā tā, un mēs paliekam pie labi. Viņas ne tieši būs nākošā fórums brīvdienās. Mēs strādājam. Aļena ir uzrakstījusi vēstulē, kad līderi dodas uz fórumu. Nē, nu mēs braucam piekdienu, tā kā ceturtdienu notiks. Jā, labi, sapratu, jā, paldies. Laiks. Varbūt viņa ātrāk braucamies. Nē, viņa biznesa vēstulē uzrakstīja par šiem ceturtdienas pasākumiem. Tā, kas mums mēs palikām pie kā, mēs palikām pie laika. Kad sirds noveco, bet, kā es jau pašā sākumā minēju, ja, tad, ja mēs šūnai spējam piegādāt visu to, kas viņai nepieciešams sirds šūnām, ja, tad ir Karels pierādīja, ka viņi varbūt nemirstīgi. Ja. Tikai nu, mums jau atkal ir par mikrocirkulācijas traucējumiem. Ko mēs izrunājam un ko mēs neizrunājam? Tad ceļš, pa kuru mēs ejam. Tad minēju, ja tad nervu sistēma, ēdiens, ūdens, ja domāju par transta attīramies no parazītiem, kustamies, samazinām svaru, atsakamies no kaitīgiem ieradumiem un barojam sirdi, ja. Un šeit pa vidu ir šī te būtiskā tēma, kur šobrīd es varētu ietvert laikam baktērijas, vīrus, parazīti, ir organisma attīrīšana, ja, ēdiens, ja, Tātad mums ir varbūt nervu sistēma, es pat pirmais, jā, organismā attīrīšana. Jo viņa tev izstāstīja, cik ārkārtīgi lielu lomu tātad spēlē gan šīs te akna, gan zarnu trakts, gan arī nieres, jā, lai sakārtotu asins, lai jums varētu brīvi plūst. Un lai viņas varētu šo te nodrošināt mikrocirkulāciju. Tad vēl šī sakarībā mēs parunājam par produktiem, kas būtu arī ārkārtīgi nepieciešami sirdī, sirds enerģētikai, pašam sirds muskulim. Ja? Kā mēs varam pabarot pašu sirdi un pašu sirds muskuli. Viens no būtiskākajiem produktiem, kas mums ir, es paņēmu, tas ir koenzīmes Q10, ja, kas nodrošina vispār šūnas enerģiju. Koenzīmes Q10 mūsu organismā producējās līdz 40 gadu vecumam.
bet 40 gadu vecumā mūsu organismā nenotiek tātad koenzīmu Q10 producēšanās, un viņš ir jāuzņem no ārpuses. Ārkārtīgi būtisks, svarīgs produkts, lai uzturētu dzīvības procesus šūnās. Jā, nenovērtējams produkts, jo viņš ir nepieciešams arī visiem tiem orgāniem, kas ir enerģētiski ļoti noslogoti. Tās būs galvas smadzenes, tās ir aknas, tātad, kas ir un sirds. Jā, tātad visiem šiem te, ja mēs gribam pailzināt šūnas dzīvo spēju un šūnas dzīvespējas ilgumu, tad tas būs koenzīmes Q10. Tad, lai mēs par sirds muskulīti, ja, lai mēs viņu pabarotu, tas ir aminoskābes. Ja? Tas ir protīvi pašas svarīgākās aminoskābes, jo šeit ir 7 neaizvietojumās, no kurām sintezējās visas aizvietojumās. Kristāliska forma, kas pēc 20 minūtēm nonāk šūnā. Ja, ja ir tātad pēc infarkta stāvokļa, tad kad ir bojāts, kad ir infarkts, tad notiek tā, ka kaut kāda sirds muskuļa daļa netiek atsaņot intenī brīdī atmirst viņiem bojāt. Ja mēs vēlamies atjaunot šo te reģionu, ja mēs vispār vēlamies veselu, spēcīgu strādājušu sirdi, tad viņiem ir nepieciešams aminoskābes. Un sirdī ir nepieciešams arī viss tas, kas ir šūnai. Tātad mēs runājam par tātad ir nepieciešams ūdens, tātad ir nepieciešams aminoskābes, kā jūs minēju. Ir nepieciešams vitamīni, 12 vitamīni, 15 minerāli. Mums ir atsevišķa lekcija par šūnu barošanu un taugskābes. Korallecitīns un omega. Jā, tātad korallecitīns un omega. Ja mēs runājam par omega, jā, viena no absolūti būtiskākajām un svarīgākajām taugskābēm, kardioloģijā, jā. Došanā es jau dzirdējuši, jā, kad arī pat uz omega smūžiņām tur ir uzzīmēts sirds, jā, kad omega ir ļoti, ļoti aktuāli. Gan sirds muskuļi, gan arī asins vadiem un asins rites sistēmē. Kāpēc? Pirmam kartām viņa veicina holesterīna pārēju žultskābēs. Tātad samazina holesterīna līmeni asins vados. Nostiprina asins vadu sienas omega. Jā, kā es minēju, kad visi šie te trombi veidojās, gan arī šie te aterosklerotiskās izmaiņas, tad, ja asins vadu sieniņa nav gluda, ja ir kur aizķerties visam tas, kas palpa, ja asins rits okā, ja viņam ir kur aizķerties, jā, viņš omega baros sirds muskuli, novērš tātad tā asins vadu endotēlī bojājumu, novērš arī sirds ritma traucējumus, samazina trombožu risku un samazina arteriālo hipertenziju. Un omega ir nepieciešama arī tātad šūnu apvalkiem, arī sirds muskuļu, jo kur šūnu apvalkam. Ļoti tāda interesanta lieta, kad šūna, kādreiz bija uzskats, ka šūnas kodols, tas ir galvenais šūnas elements, bet šūnas kodols šobrīd ir pētījumi tikai nodrošina šūnas vairošanos, ka šūnas galvenais ir viņas apvalks, kas sastāv no vienas aminoskābu kārtas un divām lipīdu kārtām. Un ja mēs gribam veselu šūnu, tad mums ir omega ļoti nepieciešams produkts, jā, kardioloģijā. Jā, visur došanā arī aptiekās, es tad redzēju, jā, kad iesaka omega. Jā, patiešām neaizvietojums, un mums ir omega, kurā ir ļoti augsts, ļoti būtisks sastāvs, jā, tur vajag 1200 mg taugskābs omega 3, jā, un šeit arī šī te omega arī to nodrošina, jā, jo, ja mēs, teiksim, pasatāmies draugas produkciju, jā, tad tur šis te procents ir ļoti, ļoti, ļoti zemes, jā, šeit ir ļoti, ļoti augsts procents. Alfa. Kāpēc? Tad alfa, ja mēs runājam par nierēm, par nieru attīrīšanu, par nieru funkcionēšanas spēju, kas arī, kā mēs redzējām, ir ārkārtīgi svarīgi, lai varētu šīs asins filtrēties, lai varētu, lai nebūtu jāceļ asins spiediens. Tātad nieru funkcijas nodrošināšanai produkts alfa arī samazinās holesterīna līmeni asinīs. Taurīns. Korāla taurīns.
novērš holesterīna nogulsnēšanos sirds asinsvadu sistēmā, samazina triglicerīdu daudzumu. Ja? Ļoti būtisks tauku vielu maiņas procesos. Tāpat arī korāla karnitīns arī samazinās holesterīna līmeni, arī būs ļoti būtisks tauku vielu maiņas procesos. Mazāk, nu, teiksim, pazīstams produkts, jā. Nākamais produkts jau bieži pieminētais. Mums jau esam runājuši par asimilātoru, tātad es domāju, ka visi saprat, cik būtisks ir asimilātors. Lectins, tātad arī samazina holesterīna līmeni, palīdz šelt taukus un mūs izgatīt normas, un detoksicē aknu. Jā, mēs runājam par to, cik akne ir būtiska. Un šajā sakarībā holesterīna ļoti labi līmeni asinīs pazemina tīra asinsvadus, ķiploks. Tāds vienkārši produkts kā ķiploks, ja, mums ir, kurš arī, teiksim, 190 kapsulas, ja, viņš maksā 8 eiro, tātad šis produkts ir ārkārtīgi gan cīnīsies ar parazītiem, gan tīrīs asinis, gan tīrīs asinsvadus, gan arī samazinās holesterīna līmeni. Īstenībā tāds sīkums kā ķiploks, bet tik daudz viņam ir vērtību īpašību. Ja? Pēc mēs kāds varam izvēlēties pēc savas rosības un iespējām, ja arī šos te produktus. Tātad jau minēja, ka sirdi nostiprina tātad pats koenzīms, omega 360 un sirds stiprināšanai un barošanai, nu, aminoskābēm arī ļoti vērtīga ir chlorella. Ja? Viņi satur ļoti daudz magnī, kas tātad arī samazina spazmus un arī kas samazina, tātad magnīs samazina spazmus un chlorella baros tieši sirds muskulu. Arī ļoti labi. Tātad, nē, nu iet. Bez sāka darīt tīra zaļu traktu, nodrošina organismu aminoskābēm, tieši iedarbība arī ir uz sirds muskulu. Tā, man liekas, ka pa lielam ir izstāsties, varbūt ir kaut kādi jautājumi. Es višķiņu varu. Jā, es gribēju teikt, ka varbūt tās tu gribi pateikt, no kurienes vēl arī auga lācītim, nu, kas lācītim vēderā, ja? Lai saprastu, kā veidojās vispār tās problēmas ar mierēm, ar aknām, ar tiem asinsvadiem, kur no kurienes tad viss tas ņemās, ja? Tad, kad mēs kaut ko apēdam, te notiek, piedalās sāles kābe, ja? Visi tā pārstrādē. Un tad ir 10 metri tievā zarna un pusotrs metrs resnā zarna. Un visas tās zarnas, viņas visas ir ar maziem tādiem asinsvadiem. Viss zarnu trakts ir apgādāts pilnībā ar asinsvadiem. Un, un no turienes tajās asinīs arī viss nonāk. Saprotat? Ja būs netīrs zarnu trakts, asinsvadu veselību mēs nekad nesagaidīsim. Ja? Vai arī, ja žults neizdalīs fermentus, kas sašķentu ēdienu, tad arī asinīs būs problēmas. Ja akna neizdalīs fosfolipīdus un nesašķelsies pārtika, tad atkal asins ritē nonāks problemātiskas vielas. Ja? Ja zarnu traktā nebūs 2 līdz 3 kilogrami dzīvās baktērijas, kas sēž uz bārkstiņām un vēl veids gala apstrādi, ja? Arī nebūs asinsvadu veseli. Un ja zarnas pašas būs visas netīras, ja? Kā saka tās trūbas, ja būs netīras, ja? Vai ja mēs neiesim regulāri uz tualeti, ja? Nenormalizēsim to visu to zarnu trakta veselību, mums nekad nebūs veselas asinis un asinsvadi, nekad. Ja? Tāpēc mums jāsāk no pareizā gala, un kāpēc mums tad tik efektīvi viss notiek arī asins, jo asinis iztīrīt nevar. Pēc 3 mēnešiem, ja, asinīs vairs nav neviena vecā šūna, viņas visas ir jaunas, ja. Tad jautājums, kāpēc tam mums tās asinis visu laiku ir netīras, vai ne? Kāpēc mums visu laiku ir tas spiediens tur gadu desmitiem, ja? Tāpēc mēs neesam trubas iztīrījuši, ja. Pirmkārt, trubas. Otrkārt, izvad sistēmas, mieres, aknas, ja? Neesam normalizējuši mikroflora, plus, ja vēl mūsu zarnu traktā dzīvos parazīti,
kuri visu laiku te ēdīs un sūksies mūsu asins ritē atkal, nu tā kā piesūksies pie sieniņām, jā, caur kurām atkal asinīs nonāks nepārstrādāts tas ēdiens, ja? Mums būs visas iespējamās problēmas, kādas vien var, ja? Un tāpēc šeit mēs runājam par sistēmisku organismu atjaunošanu šūnu līmenī ar dabas vielām, kur tiek novērsts cēlonis, ja? Ar attīrīšanu organismu mēs novēršam jau praktiski visus cēloņus, gan vīrusus, baktērijas, vai ne, gan niera saknas iztīram beigās, gan trūpas iztīram, gan normalizējam zarnu mikrofloru, jo paralēli mums visās attīrošās programmās ietvienāja dzīvās baktērijas, ja, fermenti, mēs iedarbinam aizkuņi, ja, aizkuņi ar fermentiem, lai viņš sāk strādāt, lai viņš sāk ražot fermentus, kas mums katru dienu šķels uzturu. Ja? Jo nav svarīgi, ko mēs pat ēdam, ir svarīgi, vai tas vispār sašķeļā, un kur tas viss paliek, ja? Jo ir cilvēki vispār zālēdāji, svaigēdāji, un viņiem ir problēmas ar holesterīniem, ar asinsvadiem, ar visu iespējamo, ja? Tāpēc sākam no pareizā gala, un īstenībā veselības koncepcija ļaus mums atjaunot asinsvadu. Vēl es pieminēšu, ka īstenībā asinsvads atjaunot tāds burvīgs produkts kā bilrons. Kurš ir dzērs, ja? Jo asinsvadi, viņi ir arī saistaudi, ja? Tāpat kā āda, un visas tās asinsvadu sieniņas, visas tās šūnas, viņas arī ar laiku nomainās, ja? Un plus C vitamīns, kurš ir asinsvadu cementa materiāls, ja? Viņš tās šūnas sacementē. Tāpēc C vitamīns mums ir, kur, man liekas, arī asimilatorā, bentakānā, MSM-ā, praktiski... Nu, bija over 30. Jā, visos produktos praktiski, kas ir domāti locītavu atjaunošanai vai asinsvadu, ir C vitamīns, kas palīdz nostiprināt asinsvadu sieniņas. Un tikai kompleksa pieeja, jo jūs tagad ieraugat visu šito te šausmīgi daudzo produktu glāsti, jūs domājat, ārāds, es taču savu mūžu ne to varu nopirkt, ne to varu izdzert, ja? Bet, piemēram, zarnu trakta programmā, it kā mēs attīram zarnu traktu, bet tur ir 18 produkti. Gan taurīns, gan lecitīns, gan omega, gan magnīs, gan, kas tur vēl ir? Akvauks. Akvauks, tur ir... Ūdens tur ir melnais rieks, kas tīra parazītus, lucerna, kas tīra nieres, tālāk zaferāns un artišoks, kas tīra aknas, ja? Tāpēc jau te nutricologi ir apmēram jau kompleksi padomājuši, lai tas viss būtu sistēmiski pareizi, plus vēl tur ir fermenti, kas visu šķeļ un izvada, ja? Un uzlabot to asinsvadu veselību. Tāpēc jums pagaidām nevajag uztraukties, jums katram ir savs padomdevējs, ja? Kurš to visu palīdzēs un pa normālām naudiņām nokomplektēs, jo vienā produktā var būt vai vienā attīrošajā kastē var būt ļoti daudz, viss gandrīz, ja? Tas, kas ir nepieciešams šūnai. Ja? Galvenais katru dienu pa soli, pa solim iet un darīt to un veikt to organismu attīrīšanu, lai gala rezultātā mums būtu tās veselās asiņas. Ja? Un asiņas vadi galvenai. Jā. Paldies, Ivetai! Paldies, Ivetai! Par atbalstu! Tik sarežģīta tēma! Sarežģīta, jā, tu pabeidz ar to, ar kuru man it kā vajadzēja sākt, bet ja mēs sākam ar šo tēmu, tad mēs bieži vien netiekam līdz pie īstās tēmas, jā, jo to mēs varam, tas ir tiešām ļoti būtiski, bet vienkārši šoreiz mēs gājām to otru ceļu, tā kā no tā viena gala uz to otru pusi, jā, bet... Nu jā, bet es tiešām gribēju to uzsvērt, jā, visu to mikrocirkulāciju un asiņu tiešām ļoti lielo nozīmi mūsu organismā, kuru mēs nenovērtējām, neprotam novērtēt un pat neapzināmies, mēģinām pateikt to, pat neapzināmies sekas, kas var būt, ja mēs laicīgi ar to nestrādājam, jā, jo arī visas, ka mēs sakam vecumu, kad cilvēks rodas apņemis traucējumi, dažādas izmaiņas, ja, kas bieži vien vecuma galvas smadzenēs, ja saistīts, ja, mēs arī nedomājam, ka tie ir asinsvadi, ja, tā ir ateroskleroze, ja, bet ja laicīgi sāk visu darīt, tad tas nedraud. Ja. Bieži vien man patīk, man vai pareizāk sakot, man nepatīk tā doma, kad cilvēks saka, varbūt ar to grib pabeigt, jā. Nu, kādi mēs vēl būsim tajos gados, jā. Un tad es saku, nu, mēs būsim tādi,
kā mēs būsim darījuši, kā mēs būsim sastrādājuši, kā mēs būsim par sevi rūpējušies. Jā, man, nu, mēs būsim tieši tādi, un tā, man liekas, ir mūsu atbildība, jo bieži vien šīs slimības jau neskar tikai mūsu pašus personiski, bet daudz biežāk tas skar tieši apkārtējos cilvēkus, kuri pēc tam ir spiesti rūpēties, uzņemties atbildību par šo te cilvēku, ar kuru kaut kas noticis, jā, un tāpēc es gribu teikt, ka uzņemieties atbildību paši par sevi un sākat to darīt jau šodien. Īstībā no nasiņspiediena zālē mums ir ļoti daudz rezultātu, ja? Vienkārši mēs sākam ar Coral Detox, 4 produkti, un pamazām dzeram. Līdz ar to mēs normalizējam asiņspiedienu. Skatāmies asiņspiedienu zāles sākumā, pusīti noņemam, ja? Un apmēram 1-2 mēnešu laikā samazinot devu, normalizējot procesus, mums pilnīgā cilvēki atsakās no tām asiņspiedienu zālēm, jo vienkārši spiediens viņš normalizējās, ja? Asiņš šķirinās, organismas sīrās un pamazām, ja? Protams, mēs nedrīkstam neko strauji atmest, ja? Teiksim, tagad zāles nos, tagad tikai šito, ja? Vajag iet uz to pamazām, bet tas, ka zāles ir jābeidz dzert, tie nav kādā vecumā pamazītiņām no visām zālēm atteikties, tas ir fakts, vai? Tas ir fakts, jā, un tieši vīrieši smēķē, un tāpēc arī viņiem es aicinātu padomāt, jo asins spiediena samazināšas zāles ļoti skar arī viņu tieši dzimumu funkciju, un ja pēc infarkta šīs zāles ir jālieto ilgstošā, visu atlikušo dzīvi, tad es domāju, ka tas varbūt nav pārāk patīkami. Nu, tas ir arī tāpēc, ka sirds asinsvadu sistēma atbild par vīrieti par erekciju. Tā. Skatieties mūsu iepriekšējās lekcijas. Jā, no tā ir atkarīga īstenībā viņa potence. Tāpēc, ka ja būs trausli asinsvadi, biezas asinis, organisms nekad, vīriešu organisms neriskēs celt spiedienu, lai nodrošinātu erekcijas funkciju. Un ja ir tādi jau traucējumi, tas nozīmē, ka sirds asinsvadi jau ir slikti, ja? Bet tā, ka mēs viņus nostiprinām, uzlabojam mikrocirkulāciju, nostiprinām asinsvadus, un citi vīrieši es galvenam prasa, kas jums tajos karaļos ir tāds, es saku, kāds? Ja? Es saku, nu ko jūs tur esat, kas jums tur ir tur tāds? Es saku, nu kāds? Jo vīrieši īstenībā ļoti kautrīgi runā par savām tāda veida tur vai nu problēmām vai arī izmaiņām labā nozīmē. Tāpēc man ir tikai, nu, kā saka, atsevišķi tuvi kaut kādi draugi vai cilvēki padalās ar to, ka, teiksim, sakārtojot zarnu traktu, ja, nomainās asins sastāvs uz labāku, un līdz ar to arī uzlabojās tās funkcijas visas. Tāpēc jau mēs arī runājam, jo zinot to, ka konkrēti jautājumi mums netiks uzdoti, tāpēc mēs arī to pieminam, lai saprastu, lai kā vīrietis pēdējām saprastu, kādas tad ir sekas, ja, kaut vai tie pašai smēķēšanai. Infarktam un visai tajā ārstēšanai pēc tam. Nu ko, paldies! Paldies! Paldies visiem, kas skatījās!